tāds absurds kā Krievija šobrīd nevar būt mūžīgs. Un vienalga, vai mēs to uztveram kā katastrofu, vai, kā, vai mēs baidamies no tā, vai, vai mēs liekam kaut kādas cerības uz to, tad tik un tā es domāju, ka tās izmaiņas ir neizbēgamas, un tās ir saistītas tieši ar to, ka nekas, kas ir tik absurds, tik necilvēcisks, tik pašiznīcinošs, varētu pat sacīt, ja? Nu nevar tas turēties bezgalīgi. Un es pieņemu, ka šis būs tas izšķirošais karš, pats, nu, kurā vēl, protams, vairāk vai mazāk tiks ierauti arī varbūt citi, nevis tikai ukraiņi. Un, un ņemot vairāk to, ka pasaule ļoti lēni iesaistījās un nesāka laikus palīdzēt Ukrainai un ievilka visu šo vezumu tik dziļi purvā, tad, jā, nu, vai nu tas notiks ar mūsu līdzdalību tiešā veidā, vai nu bez, bet tās izmaiņas jau noteikti būs. Es, protams, piedaru pie tiem, kas cer, ka mēs tomēr kopīgiem spēkiem saņemsimies un, un paveiksim to tādā veidā, lai šis karš neatnāktu uz mūsu teritoriju, bez šaubām. Es ne tik vien Dievu lūdzu par to, bet es arī sekoju līdz tam, ko tagad sauc par drošības, mūsu valsts drošības nodrošināšanu kā prioritāti šajā valstī. Ja? Un tieši tas man arī visvairāk dara bažīgi, tāpēc, ka nevienmēr ir tāda sajūta, ka tas, kas vārdos tiek deklarēts, darbos tiek arī īstenots. Kaut vai beidzamā jāsgā robežsardzi, kas vienkārši ir apkaunojoša, ja tā, nu tā tad, teiksim, ašrādenam tagad ir jādomā, kā budžetā nodrošināt to naudu, kas ir nepieciešama valsts drošībai, un droši vien kaut kur kāds atkal sēž un domā, kā viņš varēs šos līdzekļus izkārtot sev par labu, ja. Nu, lūk, šādā veidā jau, protams, mēs tikai kavējam to un, nu, pazemojam kaut kā to gaišo cerību, ka Eiropa un pasauli kopīgiem spēkiem to jaunumu impēriju varētu pārvērst kādā labākā veidojumā.